Labrīt, pareizi laiks 7. Šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums vietām valsts austrumos galvenokārt dienvidu austrumos arī pavisam neliels smidzinošs lietus, bet gan aizvadītajā naktī, gan arī šorīt daudzviet dienvidu rietumu vēju brāzmas valsts centrālajā un arī valsts austrumu daļā līdz 15 metriem sekundē, bet stiprākas vēju brāzmas šobrīd Kurzemes piekrastē, kur vējš pastiprinājies brāzmās līdz 20 metriem sekundē Ventspils ostā un gaisa temperatūra pat laban ir robežās no 10 līdz 12 grādiem. Dienas laikā biežāk uzspīdēs saule, lai gan ir gaidāms arī īslaicīgs lietus, kas skars atsevišķus reģionus. Dienā arī saglabāsies brāzmains dienvidrietumu vējš, stiprākās vēja brāzmas Kurzemes piekrastē līdz 20-22 metriem sekundē. Iekšzemē vējš būs nedaudz lēnāks, tomēr arī ir gaidāmas vēja brāzmas līdz 15 metriem sekundē. Un dienā gaisa temperatūra būs robežās no 10 līdz 15 grādiem. Nedaudz vēsāks valsts austrumos, siltāks Kurzemes piekrastē. Rīgā šobrīd nokrišņu nav, gaisa temperatūra 10-11 grādi, dienā līdz 12-14 grādiem un dienas laikā Rīgā uzspīdēs saule un prognozes liecina, ka nokrišņi nav gaidām. Pareizais laiks 7 un 1 minūte.